Re, viss ēters ir te! Un ministru kabinets pieņēmis vairākus lēmumus, lai palīdzētu iedzīvotājiem tikt pāri COVID-19 krīzes izraisītajām ekonomiskajām sekām. Studenti valsts galvoto studiju un studējošā kredītu pamatsummas atmaksu varēs pagarināt līdz pusgadam. Vēl grozīti dīkstāvs pabalsts saņemšanas nosacījumi, lai uz tiem varētu pretendēt arī uzņēmumi, kas ir jaunāki par gadu, kā arī uzņēmumi, kuri nodokļu parāds ir lielāks par iepriekš noteiktajiem 150 eiro, taču nepārsniec 1000 eiro. Valdība arī atbalstījusi grozījumus likumā, kas dos tai plašākas iespējas lemt par ārkārtējās situācijas pagarināšanu. Uz cik ilgu laiku ārkārtējo situāciju vajadzēs pagarināt, pagaidām gan nav zināms. Un šovakar daudz... Tie trīs mēneši, kas ir izskanējuši, tas ir maksimāli likumā atļautais termiņš, bet tas nav tas, par ko mēs šobrīd runājam. Mēs valdības aprindās skatāmies uz to, kas mums būtu jādara, lai pasargātu mūsu sabiedrības veselību kopumā. Un attiecīgi jaunatnē mēs skatīsim par iespējumu pagarinājumu. Visus mērus, kurus mēs pieņemam, vai tas būtu uz pulcēšanās ierobežojumiem, uz zināmu uzņēmēju darbību ierobežojumiem, tas viss ir vērs, lai pasargātu cilvēku veselību un faktiski, lai pasargātu cilvēku dzīvības.